31. augusts, un tas tiešām nozīmē, ka jau rīt visās Latvijas skolās skanēs 1. septembra zvans. Un tas nozīmēs, ka jaunības mācību gads būs sācies. Vairums bērnu visticamāk to gaida ar patīkamu satraukumu, jo pēc vasaras brīvu laiku būs iespēja atkal satikt sen neredzētus skolas biedrus. Jā, bet kā vecākiem vislabāk sagatavot bērnu skolai, par to šorīt saruna ar pusaudžu resursu centra speciālisti Romiju Krēziņu. Labrīt. Labrīt. Jā, kas varētu kalpot kā labs sākums jaunajam mācību gadam, ko kādus uzsvērus vecākiem noteikti nevajadzētu aizmirst, lai tad būtu bērns skolēns tā pilnvērtīgi sagatavots jaunajam mācību gadam? Mēs pirms tam dzirdējām par šo te policiju un par drošību uz ielām. Es gribētu vēl piemitināt šim klāt, kad ir arī daudz cita veida drošības, par kurām ar bērnu noteikti vajadzētu parunāt, kas būtu drošība. Tātad mana drošība, mana ķermeņa drošība gan skolā, gan ārpus skolas. Šajā gadījumā šie noteikumi noteikti sastāvēs ne tikai no tādiem noteikumiem, kā uzvesties uz ielas un kā izturēties pret citiem cilvēkiem un kā citiem cilvēkiem jāizturās pret mani, bet arī tādu preventīvu sarunu gan emocionālajai, gan fiziskajai vardarbībai, ar ko bērni dažkārt skolās saskarās, gan arī pārrunāt par to, kā tad mēs iespējams pret citiem izturamies, un kas mums varbūt sagādā grūtības tajā skolā. Un tādas lietas tā kā drošība, tas noteikti ir pats galvenais. Nākamais tad ir jau cīnīties ar problēmām laicīgi. Tā kā pagājušajā gadā mums gāja, kā mums gāja, un šogad mēs nevaram tā kā cerēt, ka bērns pēkšņi kaut kā mistiski, ka tas gads būs pilnīgi savādāks. Visticamāk, tās problēmas būs līdzīgas. Ja mums slikti gāja matemātikā pagājušajā gadā, tad visticamāk, ka šogad arī mums varētu būt grūtāk ar matemātiku. Un jau laicīgi saprast, kas ir tās lietas, ko es kā vecāks varu izdarīt, lai bērnam palīdzētu, kā pats bērns varētu risināt šīs grūtības laicīgi, iespējams, jau laicīgi apmeklējot konsultācijas vai ņemot kādu privātu skolotāju vai kā savādāk. Un kas ir tas, kas mums palīdzēja pagājušajā gadā? Ko mēs darījām? Kas mums sanāca, kas mums iespējams neizdevās un kā to jau risināt. Kas ir tas pareizais veids, kā runāt ar bērnu? Uzdot pēc iespējas tādas vairāku jautājumus vai tomēr balansēt un ļaut tam bērnam pašam izstāstīt to, ja ir bijis kāda problēma, respektīvi viņš pats spēj izstāstīt savas izjūtas, emocijas par to, kā tad ir gājis, kā nav veicies, kā ir veicies. Mēs ļoti gribētu, lai bērni varētu izstāstīt savas emocijas un sajūtas un pie vakariņu galda, bet brīžiem tas tiešām tā nenotiek. Un tad ir labi darot kādas kopīgas aktivitātes, piemēram, skatoties filmas vai tiešām sēžot pie vakariņu galda, pamanot kaut kādas sarunas vai dzirdot kaut kādu bērna, nezinu, uztraukumus vai kaut kādas idejas. Tie ir tie momenti, tie atslēgas momenti, kurām mēs uzķeram, tā kā, tagad mēs varētu ielikt sarunu par šo jautājumu. Visgrūtāk noteikti ir tie jautājumi, kas skar, piemēram, kaut kādu seksuālo drošību, attiecību veidošanu, romantisko. Ļoti reti, kurš bērns tiešām apsēdīsies pie mums pie galda, un tagad mums būs tāda atklāta saruna par šo jautājumu. Tāpēc svarīgi noķert tiešām tos mazos momentus ikdienā un tad ievīt tās sarunas iekšā. Mm-hmm. Mēs zinām, ka ļoti izplatīta problēma skolās joprojām ir mobings, vardarbība un tā viena trakā lieta ir, man liekas, ka bērni diezgan ātri pie tā pierod. Ka tai klasē kāds tur spārda, kaujās un tā tālāk apsaukā. Sākumā varbūt viņi vēl par to stāsta, un tad, kad tā jau kļūst par ikdienu, viņi gandrīz vai tā kā pārstāj arī par to stāstīt. Kā jūs vispār teiktu, kādā veidā šo mobinga un vardarbības problēmu var risināt? Pirmkārt, mēs nekad mobingu un vardarbības jautājumu, tīpaši mūsu bērns ir tas, kurš pret kuru tiek vērsts mobings vai bulings, mēs nekad viņu nevarēsim atrisināt tikai sarunā ar pašu bērnu. Es gribētu teikt, ka tā ir mūsu kā pieaugušo gan vecāku, gan skolas vadības, gan klases audzinātāju atbildība, lai šis mobings nebūtu. Sarunas par drošību ietilpst arī Sarunās par drošību ietilpst arī šis jautājums par mana ķermeņa un manas cieņas neaizskaršanu. Kā es gribu, lai pret mani izturās, un kā es gribu izturēties pret citiem cilvēkiem. Šajā sarunās iespējams arī ieraudzīt, ka dažkārt skolās tiešām šādi te cieņas un ķermeņa neaizskaramības jautājumi tiek pārkāpti, gan skolā, gan arī, piemēram, interneta vidē. Un tad šis jautājums ir pieaugušajiem, kā mēs jau laicīgi šo septembrī risinam. Iespējams, mēs dodamies pie skolotājas, klases audzinātājas, sakam, ka mums pagājušajā gadā bija šī te problēma, ko jūs darīsiet, kā jūs to risināsiet, kas mums ir jādara, ko mēs varam darīt, lai to pārtrauktu. Un laicīgi to sākam darīt jau 1. septembrī,
negaidot, kad notiks pirmais notikums un negaidot, kad tas bērns atkal piedzīvos skolas gadu tādu, kāds viņš ir. Tas nozīmē, ka tāda ļoti cieša sazoba tādā modelī bērns, vecāks skolotājs. Jā, tas vecāka sadarbība ar skolu un skolas sadarbība ar vecāku īstenībā ir viens no vissvarīgākajiem aspektiem gan bērna labbūtībai, gan skolā, gan arī ārpus tās. Jā, droši vien tas ikdienas jautājums ir, nu kā nepagurt, jo mums gribētos, lai viss parasti nu, tā skaisti risinās un tā saruna ir, un lai visi vecāki iesaistās, bet bieži vien jau tā realitāte, diemžēl, ir cita. Viens vecāks saka vienu, otrs pretī viņam saka, nē, mans bērns pats liekai nedara pāri, un tur jau ir konflikts vecāku starpā. Jā. Ir jautājumi, atkal uzsveru, ir jautājumi par fizisko drošību, par cieņas neaizskaramību, kuri nav uzliekami uz diskusijas paneļa. Respektīvi, man šķiet, ka jautājumi par bulingu nav diskutējami klases grupas čatā, jo viņiem vienkārši nevajadzētu būt. Nu, skolai ir šī situācija jārisina, jo tas notiek skolā, skolas telpā, skolas pārraudzībā. Attiecīgi, ko mēs tur daudz varam diskutēt, kā skola to risinās, man liekas, tieši šī te vecāks un skola vairāk tomēr prasīt atbildību no skolas un skolotājiem par to, kas notiek tad tajā klasē. Mm-hmm. Rīt 1. septembris. Kā jūs teiktu, cik svarīgi bērniem ir, lai vecāki viens vai abi divi būtu klāt šajā 1. septembrī? Un kā to saprast? Vajag vai nevajag vēl turpināt iet? Par pirmklasniekiem droši vien nav jautājumi, bet pēc tam. Es domāju, ka varbūt tad, ja bērns tiešām izrāda ļoti skaidru nevēlēšanos, ka vecāki tur iesaistās, tas varētu būt tāda zīme, kad iespējams tad mēs paliekam mājās un pēc tam apskatāmies bildes. Taču, protams, kamēr bērns pats saka, tā kā jā, kamēr viņš neceļ iebildumus, tikmēr mēs esam klāt visos bērnam svarīgos notikumos, jo tas tomēr bērnam parāda, ka mums rūp, mēs priecājamies, mēs lepojamies, mēs vēlamies atzīmēt šo notikumu, un tas ir skaists notikums. Tam vajag būt skaistam notikumam visiem. Noteikti vecākiem atgādinājums, ka būt tādiem ļoti aktīviem un klātsošiem arī, protams, visa mācību gada kontekstā. Un ja parādās kādas problēmas, tad, protams, tās ir risināta jau ar skolas vadības, skolas līmenī. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies, Romija Krēziņa, pusaudžu resursu centra speciālis.